Un šito, šit, ko es pa to Bērškalnu stāstu, to mana vecāmā stāstīja. Un viņa pat vēl stāstīja, ka viņas mate ir redzējusi te to mūsu kalniņu, ka tur vēl kārpi bijuši, nemaz nav bijis apstrādāts. Nu, un par visu tā sanā teik, ka tur tā pilsti tai kalnā bijis, tur jau tā pilsti vieta jau var uziet. Tai Bērškalnā? Jā, jā. Nu? Un ka tā koka pils ir bijis, un tā vētra to pili ir nogāzis. Jā. Nu, tad kungs par tām naptikšanām pateikt, tos vanu ir ne te no tos kopus, tos vanu tajā zarā ir noslicinājis. Tā ka vētra nogāzis. Nu, ka to pili vētra nogāzis, tad viņš to kopu, tas kopus vanu citētu pie tiem kaipiem bijis, un to viņš ir noslicinājis. Un tad viņš ir pacēlies uz Bērzauni. Tur. Un tur ir pie Bērzaunas vēl pāri, tur tāda maza tāda kā graviņa tur ir, otrā pusē tur ir Bērzi, tagad tur balis par lecerīkoju. Tur ir tas mūra pirks, kurs ir Zviedru laikā, vai kad viņa ir nopostīta. Un no tās mūra pirks, tas apakš zemes pa tai upītei, pa apakš pagrabs uz Bērzaunas baznīcu. Un pie altāra nākuma laukā no tā pagraba. Un tas pagrabs, to man tēls teica. Un kad viņi ir mūrējuši tur, un tas pagrabs ir noliets ar kaut ko tādu, ka pa viņu nav riet. Viņš raun kājas, nu pielīp kājas. Un viens ir gājis ar zēķiem mēģinājis iet, un viņam ir pat zēķis, pat, nu, papēršiem āda norauta. Un tad tas mans tāvs ir bijis, viņš mūrnieks ir bijis, un tad viņa ar to stāv, tur bijis koka grīda uz tā pagraba luka. Un vasaras laikā, kad tie baznīcēni ir iegājuši, tā kaut kā nācis tāds vāzes gaiss un ģībuši cilvēku tur. Mm-hmm. Un tad viņš ir aizmūrāts, un man stāvs bijis pie tās mūrēšanas, un tas man stāstīja par visu to. Tas viens ir gribējis ieiet, kāds viens skolotājs, izpētīt to pagrabu, bet viņš nav varējis ieiet. Un tā viņš tur ir aizmūrāts, un tie ieja iznāk tie. Tāds vecās pilsdrupās, no tām pilsdrupām uz to baznīcu. Bet tad jau varbūt, ka tur ir kaut kas ļoti labs apglabāts, vai kas, ka tur tā taisīts? Nu, to es nezinu, jo tai baznīcē gan ir bijis kaut kas apglabāts, vai nauda, vai kas. Un tad ir tagad vairāk gada atpakaļ, kaut kādi zviedri, vai kaut kas ir bijumu, un viņiem ir bijis plāns. Un viņi pēc tā plāni to baznīcu potnibinājuši un kaut ko paņēmuši un aizveduši. Nu, bet par to, vai baznīcas cienā nekas nav iemūrēts? Nu, viņi tak tur ir mūtots, nu. Bet kāds cilvēks? Nē, par to nerunā. Nerunā, bet to jūs esat dzirdējis, ka tā darīja? Nu, citur es esmu dzirdējis, bet šita nerunā. Ne vienā pilī arī ne? Nē, par to nav dzirdējis. Es neesmu dzirdējis. Nu, tā jau runātu.